Esiet sveicināti, man sauc Egils Zariņš, šis ir ziņu top 5. Nu, tāda tveicīga un arī lietaina ir sākusies mums šī darba nedēļa, kas te pašā laikā ir arī svētku nedēļa. Šodien skolā, šonedēļ skolēnu dziesmu un deju svētka, par tiem arī parunāsim, jo svētka tas svētkiem, bet nu, gatavoties tiem vajag un ņemt vērā to, ka daudz cilvēku Rīgā vairāk nekā parasti būs. Tur ir jāpieskatās, jāapskatās mums visiem, kā mēs paši rīkojamies, kā mēs uz ielas uzvedamies un tā tālāk. Tā kā par to mēs arī runāsim, 5 temati, kā vienmēr mums ir sagatavot. Par kuriem gribam parunāt plašāk ar politiķiem, politiku saistītiem cilvēki. Politiķis Kārlis Seržants pie mums šodien ciemos, Saeimas deputāts, ZZS pārstāvs. Ap citu, jums šodien ir saprotu, ka ZZS jauna vadība ir Tavarkungs stājies pie stūras. Tas kaut ko maina jums būtiski vai tā ir tāda nopietna ziņa? Es domāju, ka nemaina, jo Tavarkungs bija arī Zaļās partijas sekretārs, ģenerāls sekretārs un... Domāju, nekādas tendences, ka mēs tur tagad varētu jukt un dalīties vai vēl kaut ko noteikti nebūs. Tikā Zaļā partija šobrīd nāk pie šprīces, kā tautā saka. Nē, prezidents, tagad jūs... Mums tur tāda rotācija automātiski, divi gadi un rotēja. Nu labi, par to mēs nerunāsim. Tā ir jūsu partijas iekšējā vai savienības iekšējā lieta. Jūs tur arī paši tad tiekat galā, gan jau viss būs kārtībā. Mēs runāsim par... Bet sāksim. Mēs runāsim arī par nopietnām ļoti politiskām lietām, bet mēs sāksim ar, manuprāt, varbūt pat nopietnākām lietām, kas ir saistītas ar mūsu pašu uzvedību. Tā to varētu nosaukt. Traģiski. Nu, ilgi jau mēs gaidījām to siltumu, to karstumu, tas atnāca pagājušās nedēļas nogalē pārsetot tur katru dienu siltumu rekordus, es saprotu, un cilvēki bija tā noilgojušies kaut kur pie dabas, un tas arī labi ir, visi aktīvi vajag atpūsties pie ūdeņiem, un te nu sākās problēmas. Izrādās, ka neraugoties uz to, ka es jau nekad ar mani nekas nekur, vai ne, ka mēs tā paši ikdienā domājam, skatoties kaut kādas sociālās reklāmas un kaut kāds aicinājums uzmanīties un ņemt vērā visus priekšnoteikumus. Traģiski mums bijušie nedēļas nogali 8 cilvēki noslīkuši. Tas, man liekas, ir vienkārši nu, šausminošs fakts. Mēs te runājām par tiem asiņainajiem Jāņiem. Šie Jāņi ar visām 5 brīvdienām tā kā bija mazāk, nu, bija problēmiņas, bet nebija tādas. Kas notiek ar mums? Nu, nezinu, man jau savulaik strādājot arī kā žurnālistam tādā raidījumā Degpunkts, mēs ļoti bieži pat speciāli taisījām tādas sociālās kampaņas par drošību uz ūdeņiem, par nelikšanu nezināmās vietās, lai gan izrādās, ka, teiksim, tās traumas ir pārsvarā no likšanas zināmās vietās, jā, nemākulīgi to izdarot. Nu, es, man liekas, ar to peldēšanu ir gan īsti tas pats, kas ar... Tieksim, braukšana pie stūras dzērumā, jo lielākā daļa un to upuri arī ir tie tādi, kas ir gājuši peldēt iedzēruši, rezultātā pārvērties spēkus un vai grib kādam vēl kaut ko parādīt. Nu, protams, īpaši traģēdija ir bērni, kuri noslīkst tāpēc, ka vecāki viņus vienkārši aizmirsuši pieskatīt, nu, tā ir traģēdija, bet, nu, protams, ka cilvēkiem, kuri kaut kādā veidā pakļauj paši sevi riskam pieauguši cilvēki, nu, viņiem tomēr ir galvu jādraudzējās. Bet ko mums tagad darīt, ko ņemt vērā? Nu, mēs atlaižam bremzes, kad esam kaut kur pie dabas, un tad liekas, ka nu, nekas nevar notikt. Apkārt foršs silts laiks, cilvēki apkārt arī, bet pasties jūrā pat vai ne, tad jūrā jau tas ir ļoti, nu, ir notikuši tādi gadījumi, bet tie tik bieži nav parasti kaut kādās dīvainās ūdens tilpēs aiziet bojā cilvēki meldoties, bet te jūrā, ko ņemt, neiet pa vienam peldēties, skatīties, kas notiek? Nu, visi atkarīgs arī no tās kompānijas ir. Ja, protams, ja visi kompānija ir ritīgi saņēmušies, tad, nu, tad tur nebūs neviena ar skaidru galvu, kas pateiks, nē, tā nedaram, un vai daram tā, vai daram šitā. Un, tas būtu, protams, ļoti optimāli, ja katrā kompānijā, kas atpūšās pie dabas, vismaz viens, teiksim, saglabātu skaidru galvu, kurš vajadzības gadījumā varētu palīdzēt, bet tā, ja, protams, nekad nav. Un arī ģimenes, diemžēl, nu bieži vien mēs redzam, kad sievas, teiksim, aicinājumu vīram, nu, ja viņš ir iedzēris, nu vienkārši nestrādā. Bet labi, bet tādas, dzēris, nu, bet taču kaut kas ir sabiedrībai jādara, vai tādas sociālās kampaņas te kaut ko varētu nākt klajā, nu varbūt nemitīgi jārunā nedēļas nogalē tuvojoties televīzijā, rādio, mums šeit jāatgādina uzmanieties no esiet piesardzīgi pie ūdens, nu. Nē, nu tās sociālās kampaņas, nu īstenībā viņas ir īslaicīgas, kas tas efekts gan ar to pašu ātrumu, gan braukšanu pie stūres, gan arī šī kampaņa ir, kamēr ņirb gar acīm reklāmās televīzijā, tikmēr tas strādā, bet nu pārsrājā, man liekas, tā tomēr ir audzināšana, tā ir, es nezinu, arī peldēt prasme šad tad,
lai gan arī gadās, ka tie labie peldētāji pārforsē. Aities, visādi gadās mums visādi ir jāuzmanās. Bet, nu, jā, tas ir katra cilvēka savās sargi pats sevi, tad tev Dievs sargās, kā mēdz teikt. Tam citu, kāpēc tas ir ļoti aktuāli? Nu, aktuāli tāpēc, ka tik traģiski bijušie nedēļas nogali, bet mums vēl nāk klāt tas, ka dziesmu svētku nedēļa, dziesmu un dēļas svētku nedēļa sākusies. Par to tuliņu parunāsim. Vispirms, mēs pirms šo tematu sāksim varbūt iztirzāt plašāk par to, kā tam mums te kas un kā šajā nedēļā būtu jāņem vērā. Mēs esam sagatavojuši vienu video sižetu par to, kāda tādā, kādā gatavībā šobrīd ir visi orgkomiteji un visi, visi vajadzīgie dienesti. Svētki ir daudzveidīgi arī ar visām norisēm, kas notiek Vērmanes dārzā. Ejiet, priecājieties, izjūtiet, izbaudiet tieši to, ko ir Latvijas bērni veidojuši. Vienlaikus Vērmanes dārzā mēs aicinam skatīties un priecāties par mūsu ciemiņiem. Jo Vērmanes dārzā uz lielās skatuves un arī uz mazajām uzstāsies gan kolektīvs no Ķīnas skolēnu, gan kori no Vācijas. Būs piedalīsies kolektīvi no Krievijas, Igaunijas, Lietuvas, Čehijas, Vācijas, un es varbūt pat kādu nenocaucu šobrīd, vairāk nekā 400 dalībnieku, kas rādīs savu tautu, to bagātību sniegumu. Šajos svētkos pirmo reizi krāšņosies un būs klāt arī latviešu diasporas kolektīvi. Tie ir gan no Luksemburgas, gan no Nīderlandes, gan no Vācijas, gan no Anglijas, no Īrijas. Un mēs ļoti gaidām trīs jauniešus, kuri pārstāv Melburnas latviešu bērnu kori, kuri ir mācījušies un individuāli apguvuši visu svētku repertuāru, kuri dziedās lielajā kopkorī un būs vienoti kopā ar visiem mums, tepat Latvijā dzīvojošajiem. Nu jauki svētki būs, neraugoties uz to, vai līs lietas, vai būs karsta saule, gan jau tur nav pirmā reize tiks visi galā. Kas mums ir jāņem vērā? 38 tūkstoši gan trīs dalībnieku tagad Rīgā būs. Nu tur vēl tagad nāk klāties skatītāji, kas arī Rīgu papildina, te iebrauc 200-400 tūkstoši, varētu būt Rīga, būs pietiekami pilna. Es pieņemu, ka satiksmes drošība ir jāņem vērā tagad vispirms. Skolās tie bērni dzīvo 30 km/h, es jau pie vienas skolas šodien redzēju, ka ir jau zīme uzlikta jauna. Tas būtu jāņem vērā, kas vēl? Nu, pat cik es arī pats ar vienu kāju esmu tajos svētkos iekšā, jo man meita arī piedalās un tagad cītīgi mēģina. Protams, ka pirmais ir satiksmes drošība, jo jāņem vērā tas, ka ļoti daudz no šiem 40 tūkstoši bērniem ir bērni no laukiem, kuri lielā pilsētā nejūtīsies droši, nav pieraduši pie tādas transporta plūsmas. Tā kā, zīmes tas ir labi, bet arī vadītājiem, es domāju, šobrīd pa visu Rīgu vajadzētu braukt nu, 30-40 km stundā un būt ļoti uzmanīgiem. Nu jā, tas... nu te mēs, Kārli, pienākam pie lietas, par ko rītā saimā lems. Es sapratu, ka es izlasīju šodien lems par Kārļa seržanta izdošanu administratīvai sodīšanai. Kaut kāds incidents noticis? Kas tur notika? Kāpēc? Seržanta kungs vainīgs? Jā. Bija incidents absolūti nevainīgā vietā, veikala mols stāvvietā, kad es kā apzinīgs pilsonis sekoju virzienu norādošām bultām, bet viena kundze izdomāja, ka viņa nevis brauks tā kā bulta rāda, bet brauks taisni. Un tad, kad ierodās policija, tad izrādās, ka tam virziena rādītāja bultām vispār nav nekādas nozīmes un ir labās rokas likums, un tad varbūt seržanta kungs būs vainīgs. Ak, šādi? Varbūt nebūs. Kāpēc tam viņi sazīmējuši tās? Nu, ir lielveikali, kur ir zīmes saliktas, dodiet ceļu tur bez variantiem, bet nu, es saku, es kā apzinīgs pilsonis skatos, kur man jābrauc, bet ja cits to neredz, nu tad pēkšņi tur kaut kā... Nu, bet kas tikai draud? Nu, nekas nedraud, nu, daži soda punkti, jo nekas jau nekādas tur sekas nebija, ne cietušie, nekas tā kā, nu, normāli izdos sodīšanai, aiziešu uz ceļu policiju, aprunāsimies un dabūšu daži soda punkti. Bet mašīnai tur jau noteikti kaut kāda skāda, gan nu, savai, mašīna, gan arī mašīna, tās kundzītes mašīnai. Tāpēc jau ir apdrošināšana. Tas nozīmē, ka ja tagad būsiet incidentā iesaistīts, jums būs jāmaksā lielāku sodu, tās apdrošināšanas prēmijas. To mēs jau tagad pastrīdēsimies, kurš te tur vainīgs ir, nu tad redzēsim. Bet ir jau šādi tādi gadi, es saprotu, ka saimā, nu tad jūs tā kā arī pats teiksiet, lai par jums, lai balso. Protams.
bez variantiem. Nu, tas... nu, tā morāli, ko mums tagad vajadzētu tagad teikt, un pasaka to jūs, brauciet prātīgi un uzmanieties. Nu, brauciet lēnām, jā, pār tiltu draugi, kā saka, jebkurā vietā. Skatieties arī uz to, kādas kur labās kreisās rokas princips. Nu, labi, brauciet lēnām pār tiltu, un tajā pašā lugā bija arī par to dziesmu, par to, ka mūsu ceļi ir labi un mūsu tilti, tad nu, tilti tad tik pieminēti par tiltiem runāsim. Ceļu un tilti, tas ir mums tiešām sāpīgs temats, nu tie ir katastrofālā stāvoklī un ir labi, ka šad un tad šo to remontē. Vasarā tas, protams, ir tas laiks, kad visvairāk to dara, tagad es sapratu, ka Baltazarā būs kādas nedēļas divas grūtības izbraukt cauri, tur remontē visu, bet mums salu tilts jau vairāk nekā gadu tiek remontēts, nu kustība to notiek. Ko lasu šodien? Sākotnēji tika plānotas nepilnu 9 miljonu eiro, it kā, nu, nauda liela, bet nu, darbi arī, vai ne, saprotam, tilts. Tagad izrādās, ka par 2 miljoniem eiro vajadzēs to summu palielināt, jo tur parādījušās kaut kāds tur, nu, nezinu, vēl līdz tam neapzinātas lietas. Kaut kā ar tiem tiltiem un ar tām lielajām naudām, kā mēs izdzirdam, to uzreiz tā kā šarmuļ pa kauliem dienvidu tiltu atceroties. Ir kaut kas, ko te komentēt un piebilst? Nē, nu, diemžēl Rīgas pilsētā, protams, šādi te lielie remontdarbi parasti ir tādi diezgan necaurspīdīgi un šatad pat tīri nesaprotami. Atceramies te visādas nanotehnoloģijas, kādas mums te vilkt cārā un, nu, teiksim tā, ja tikai saskaņas centrs vai Rīgas, teiksim tā, koalīcijas, partijas var lemt par to, un ja tikai viņām ir pieeja attiecīgi šiem izējošiem datiem un tā, nu tad pārējie neko tur arī nevar ietekmēt īstenībā, jo viņiem ir absolūtais vairākums. Jā, bet es tikai domāju par to, ka vienmēr var jau būt, ka mēs varam teikt, ka dzīvē jau tā notiek. Nu, kurš remonts, ja mēs paši kādreiz kaut ko remontējam, tāmi sastāda, bet tāmai iekļauties nav iespējams. Nē, vienmēr uz augšu. Šis tilts, protams, ir liels objekts, un šis tilts ilgu laiku nav remontēts, un es pieļauju, ka pēkšņi tur remontu veicot, nu kaut kādi slēptie defekti var parādīties, bet nu, es nezinu, manuprāt, tad varbūt uz šādiem te papildus 2 miljoniem, nu varbūt konkurss jauns jātais vai kaut kas tāds. Rūk, kur tā problēma, konkurss jau, protams, ka būs un var gadīties, nu tādi gadījumi, bet pāris, vai sakot, konkurss ir izsludināts un, teiksim, nu, kas tajā sfērā strādā, kas varētu it kā konkursā pieteikties, vismaz šeit ir kompānija Tilts uztraukusies par to, ka konkurss ir uztaisīts tā, ka faktiski tikai vienam komersantam tas ir izdevīgs, no laikam tiem, kas tur šobrīd to tiltu remontē, un pārējie nevar. Akal sākās, kā kaut kādas lielas naudas un lielas būves šmuguļi sākās. Nu, tā vismaz var saprast. Nu, pēc loģikas arī, nu, pēc pēcticības, es nu, teiksim, no saimnieciskā viedokļa droši vien tam komersantam, kas tur jau remontē. Nu, tā loģiski, tā priekšroka arī prasītos. Bet, nu, likums tāds ir, un es nebrīnīšos, ka tie, kas atkal tādī konkursā zaudēs, apstrīdēs, un ka tikai tas objekts jau tā kā neaizkavējās. Nu, tur jau tā lieta. Jo nu, Rīga bez tā tilta diezgan jau, nu, bet sakiet lūdzu, jūs kā politiķis, kuriem taču faktiski arī ir jālem par to nu, likumu došanas, teiksim, kas mums tur nu, iet caur Saeimu likumu, kas ar tiem visiem valsts iepirkumiem, un labi, tas vairāk ministru kabineta prerogatīva. Bet jebkurā gadījumā man šķiet, ka ar tiem konkursiem mēs ļoti bieži kaut kur ieslīdam ne tajā grāvī, kurā vispār grāvī nevienā nevajadzētu ieslīdēt. Viņi ir puscaurspīdīgi, necaurspīdīgi pārsūdz, ņem to lētāko, kas nebūtu pēc tam izrādās, nav tas lētākais. Vai mums nevajadzētu mainīt vispār kaut kādā veidā pārskatīt to sistēmu, kā mēs šos konkursus veidojam, tenderus, konkursus un tam līdzīgas lietas? Nē, nu tas formulējums lētākais piedāvājums, nu pret to mēs tā kā ZZS vienmēr esam druski iebilduši, bet, nu, protams, lai to mainīt ir vajadzīgs, protams, visas Saeimas lēmums, jo, nu, atceramies, protams, kad bija formulējums saimnieciski izdevīgākais, ja? Tāds kādreiz bija. Tad, nu, protams, bija arī dažādas ļaunprātības, bet nu, arī šajā gadījumā, kad ir lētākais, šīs ļaunprātības tieši tāpat turpinās, kad kāds, teiksim, sasola absolūtu dempinga cenu, tad pats nevar vispār konstatēt, ka, nu, ka vispār nevar to izdarīt, un tad sākās, jā, tad dodiet vēl. Bet tik gudra un dīķis, citu labi, es negribu teikt, ka tas ir precīzi salīdzināma lieta, bet, nu, faktiski tendence, nu, kā sāk par kaut ko vienu noslēdz līgumu, tad saka, opā, tur izrādās kaut kas ir vairāk, kaut kas nav izrēķināts, kurš vainīgs pārējiem no, mirstīgajiem nav saprotams, ja, un dīķis tā
Tur ir grūti pateikt, vai tiešām ir vides ministrija. Tā kā pie vainas, kas nav ļoti rūpīgi izpētījusi visu šo te, gudrona tilpumu, ja? Jautājums ir, vai to varēja kvalitatīvi izdarīt, ņemot vērā, ka tā tomēr ir sērskābi gan bet uz dzīvi. Bet 21. Gadsimts ir šī tehnoloģijas, kā var izmērīt? Tā vajadzētu būt, bet man liekas, ka tā domstarpība, tie cipari tur ir... Man tāds iespējas, ka drusku pa lielu, lai tas būtu vienkārši kaut kāda kļūda, ja, ka tur kaut kas nav labi. Par domstarpībām starp citu, es nezinu, vai tās ir atrisināts. Lēmums ir pieņemts jūs nākamajā ziņā, tūliņi sapratīsiet, ko es ar to gribu teikt. Tā ir viena no šīs dienas svarīgākajām Latvijas ziņām. Valdība šodien tādā slēgtā sēdē, es sapratu, loģiski varbūt tur jautājumi tādi kutelīgi, ir vienojusies, ka Latvija brīvprātīgi var uzņemt un uzņems 250 bēgļus. Tas ir tajā visā lielajā strīdā un lielajā skaislībās, kas Eiropā virmo par to, kā tad solidāri vajadzētu sadalīt tās bēgļi, visas tās sarežģītās lietas. Daudz par to šķēpa laust arī Latvijas politiskajā arēnā ir. Un pirms šīs valdības sēdes, sapratu, ka bija koalīcijas padoma arī šodien. Ja? Un tur, laikam, es sapratu, ka jūsu ZZS un vienotība bija tā kā, 250 varam, Nacionālā apvienība joprojām nepiekrīt. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka koalīcijā nav vienprātības un kaut kas tā kā... Nacionālajai apvienībai ir sava programma, savas saistības pret vēlētājiem, un šāda te bēgļu uzņemšana, acīm redzot, absolūti neiet kopā ar viņu vēstījumu, teiksim, bet cik es saprotu un kā vajadzētu būt, nebūs tā, kad mēs rīt paņemsim ar pieciem turista autobusiem, aizbrauksim pakaļ, paņemsim 250 cilvēkus un vedīsim šur tā. Tā nebūs, jo šobrīd mēs nemaz tā reāli vairāk pa 50 cilvēkiem paņemt nevaram. Jo nav vienkārši Latvijā tāda apstākļa. Mēs nevaram, teiksim, afrikāņus vai, sīriešus, vienalga, ko mums tur varētu piedāvāt, teiksim, mēs nevaram viņus atvest un izmitināt ģimenēs. Jo viņi ir jāatved, viņus ir tomēr... Atvainojies jāizvieto kaut kādā drusku slēgtā teritorijā, vispirms, lai viņus pārbaudītu, vai viņš nav te iebraucis ar domu ar terorismu nodarboties un tam līdzīgi. Starp citu, tas ir diezgan svarīgs faktors. Jā, tieši tā, un tad var domāt par viņu kaut kādu aklimatizāciju, viņu socializāciju un kaut kādu, ievadīšanu sabiedrībā. Iekšlietu ministrs jau saka to, ka bēgļus varētu izvietot patvēro meklētāju izmitināšanas centrā Muciniekos. Jā, bet tur tās vietas arī ir tik daudz, cik ir. Jā, bet tagad it kā tur nākot līdz tam katram bēgļiem no Eiropas Savienības tur konkrēta naudas summa, ko Kazlovska kungs saka, ka varētu līdz ar to tas pat labi ir, ka varētu palīdzēt to Mucinieku centru uzlabot, paplašināt, pilnveidot, un tad tur varētu būt arī diezgan, līdzinoši ērti apstākļi, lai šos cilvēkus varētu sākumā tur izmitināt. Tā tas ir. Mans viedoklis ir tāds, ka atcerēsimies pēckara laiku, kad tūkstoši latvieši pa visu pasauli meklēja glābiņu, viņiem šo glābiņu arī deva. Drusku man nav pieņemams, ka saka, jā, tie bija apzinīgie latvieši, tie lūk tur asimilējās, strādājās, šitie lūk būs tādi no Āfrikas, tur teiksim, sliņķi un tamlīdzīgi, bet tur jau tā lieta, ka tai Āfrikā tiem jauniem vīriešiem viņiem patiešām reāli gadus 30-40 tā darba arī nav bijis. Pat gribētu viņi tur neko nevar atrast. Bet te ir svarīgi tas, ko arī Straujums kundi šodien teica, un vairāk vēl citi politiķi bija, deputāti, Eiroparlamenta deputāti šodien bija skatījos internetā tie viedokļi par šo jautājumu. Viņi saka, viena lieta ir viņus uzņemt, un tajos Muciniekos pieņemsim, ka viņus var izvietot tehniski. Te ir svarīgi viņiem uzreiz sākt mācīt latviešu valodu, teiksim, pietiekami labā līmenī un ar tādu domu, lai viņi varētu arī tad nākt darba tirgu, lai viņi nebūtu tikai tādā, kaut kādā, rezervācijā dzīvot, ja rezervātā kaut kādā, un tad, viņi tagad ārā no turienes netiek. Viņiem tad ir jāintegrējās. Jā, tieši tā, jo tie naudas līdzekļi, ko Eiropas Savienība dos par katru šo bēgli, arī šādai te programmai ir domāt. Tur jau nav tikai tas, kad kaut kādas jaunas telpas fiks izremontēt. Tur tā nauda ir diezgan liela. Un ir, protams, vajadzīgi arī attiecīgi cilvēki, kas to dara ar attiecīgu kvalifikāciju, lai gan pēc būtības jau mans uzskats ir, ka šie te ieceļotāji no Āfrikas, ja viņi patiešām te nonāks.
Es domāju, ka jebkurā gadījumā viņi Latviju uztver kā tramplīnu kaut kā uz kaut kādu labāku labklājību uz Skandināviju vēl kaut kur un tikko viņi to neļaus braukāt, nu, neļaus, bet ja viņi dabūs bēgļu status, tad viņi pēc kaut kāda laika viņi var dabūt arī uzturēšanās atļauju, var dabūt pat Schengens vīzu kādreiz, nu pēc kaut kādiem gadiem, ja. Un tikko, es domāju, tikko viņiem būs tā iespēja, ja mums tas dzīves līmenis joprojām atpaliks no vidējās Eiropas līmeņa, tad viņi arī, kā saka, diezgan ātri no tajienas pazudīs. 250 it kā nav pārāk liels cipars, bet nu skatīsimies pirmkārt, kā tas viss tur sāksies, kāda būs šī, teiksim, mehānisms, kā tas viss darbosies un vai tas neradīs kaut kādu papildu sociālo spriedzi. Ir jau arī tā, ka tas ir ļoti pareizi, ka mēs par šiem 250 runājām 5 gados. Nu jā. Gadā 50, jo mēs jau nezinām, kas var, teiksim, notikt pēc mēneša, pēc diviem reāli, kas var notikt Ukrainā. Un varbūt, ka mums no tās puses gāzīsies simti no turienes. Un daudz tad jau mēs nezinām, kas kaut kur notiks. Nu, Grieķija ar lūk, mēs pa Grieķiju tagad turpmākajās minūtēs arī parunāsim. Tur it kā referendums beidzies, bet skaidrības nav nekādas. Nu, vakar Grieķijā notika referendums un rezultāti ir skaidrs, tad lielākā daļa grieķu tautas pateica nē, vismaz tiem aizdevēju noteikumiem, kādi tad faktiski bija tik piedāvāti Grieķijas valdībai, līdz ar to visai Grieķijai. Un tad nu tagad sākās interpretācijas, kā to visu vērtēt, kā to tagad traktēt un kā to tulkot, kas tagad sekos tālāk, kāds ir nākamais solis. Grieķi tur valdība un visi pārējie saka, visi tieši tā kā vajag. Mēs esam pateikuši nē šiem drakoniskajiem noteikumiem, bet mēs neesam pateikuši nē Eirozonai un Eiropai. Uz ko, piemēram, mūsu laša labs politiķis, arī tas, kas Briselē, Dombrovska kungs, piemēram, vai tur ārlietu ministrs mūsējais pateicis, ir vienkārši, ka vakardienas referenduma rezultāti ir Grieķijas solis prom no Eirozonas. Kā tad skatīties mums uz to visu? Manā uzturē gan paši grieķi, gan grieķu valdība rīkojās ļoti divkosīgi. Jo nu, teiksim, nesākās jau tā krīze pirms tiem 3 gadiem. Sākās daudz agrāk, kad Latvijas zemnieki zobus sakoduši pirka tos dārgos traktorus, ko viņiem lika pirkt. Ja, tad, grieķi uz papīra stādi olīvas, bet dzīvē reāli pirka jaktas. Ja? Un tad, kad pieņemsim pirms gadiem 5 Grieķijas valsts cieņēmuma dienests, kuriem sāka masveidā pietrūkt nodokļu, paņēma helikopteru un palidinājās virs Grieķu ostām. Mazajām viņi bija, nu, negribas rupi teikt, bet nu, viņi bija ļoti pārsteigti, redzot, cik ir Grieķijā jaktas. Un cik ir Grieķijā pie mājām peldvasē. Tā kā Grieķi vienkārši šo naudu nu, izplekerēja. Un līdz ar to no tā visa arī sākās šīs te turpmākās problēmas. Ja? Un manuprāt, situācija Grieķijā ir gan izvēle tas pats, kas pieņemsim NATO un 5. pants, ja, pa kuru mēs visi zinām, ka nu, ir visiem pienākums nāk palīgā. Nu. Un ja vienreiz šo pantu neizpildīs, tā nu, NATO sabrūk. Nu, un arī šajā gadījumā, ja tagad visa Eiropa pieļaus šo te grieķu nu, demaršu, ja, tipa mēs jums nemaksāsim un to krupi norīs, nu, kāda garantija, ka šam piemēram negribēs sekot, nu, kas mums lielākie tur parādnieki, Portugāli, Spānija, Itālija, ja, nu, pieņemsim, ja grieķi parādā 340 miljonu, tas ir 160% no koprodukta viņa, ja. Nu, Latvijas salīdzinājumā ir parāda apmēram 40% no koprodukta. Bet labi, ko tad darīt? Atstāt grieķus, lai viņi tagad staigā, kur paši grib? Vaiders kundze saka, viņiem vajag ļaut tagad, lai viņi dar, ko viņi grib. Nu. Jebkurā gadījumā, protams, notiks jau tas, ka ja mēs absolūti viņiem šobrīd ļautu darīt vai staigāt, kur un kā viņi grib, nu, cietēja jau būt tie masturīgie cilvēki, jo... Kuri? Grieķi paši? Grieķi paši, jo bankām... Nu, bet tad viņi ar valdību tiks galā 1 un 2, atkal lielās būs, tad viņi tiks, bet ko ēst viņiem nebūs? Nu, varbūt, nu, es nezinu, tā pagaidīt pāris mēnešus, ka tā situācija patiešām sāsinās, un tad grieķi paši to lietu sakārtos vienīgi. Tas jautājums ir, vai tur nesanāk kādas asins izliešanas un namlīdzība. Es ceru, ka nē, protams, nu, kas to... Bet es gribu saprast tagad tā Eiropas tā vadība, tā, nu, teiksim, politiskā vadība, ja, kas mums Eiropā šobrīd ir, viņi taču tagad padarīt kā ķīlnieki ir, ja, šobrīd. Nu, it kā nevar vairs piedāvāt to pašu, jo grieķu tauta teikusi, ka nē. Nu, īstenībā grieķu tauta jau pateica nē tajā reformu programmai, kura jau bija beigusies. Viņi īstenībā referendumā balsoja par neko.
Jo tā programma bija piedāvājuma, bija beigušies 30. naktī. Politiķi manipulēja. 5. Nu, tā bija fikcija, pa ko viņi balsoja teorētiski. Bet es domāju, ka Eiropas līderi arī ir tomēr drusku arī apjukuši. Bet tāds viņam bija prātā jāaptur scenārijas. Nu, skaidrs, rīt samits tiek sasaukts ārkārtas. Es saprotu, ka arī Merkele ar Olandu tiekās šodien lielākie finansu teiksim, donori Eiropas. Nu. Šūts jau ir izteicies, ka kaut kādus ārkārtas palīdzību, kaut kādu naudu varēs iedod, bet tas arī nav risinājums. Nu, tas Ķīsels turpinās, jā, grieķu salāti, ja tā drīkst teikt, varbūt tēlaini, jo projām paliek arvien krāsaināk. Paldies Kārlim Seržantam par viedokli par 5 notikumiem, paldies jums, ka skatījāties. Esiet uzmanīgi vispie ūdeņiem, kā mēs tagad teicām, jo to mēs arī darīsim. Nu, un vislabu līdz rītdienai!